Pateicoties mūsdienīgai lauksaimniecības praksē un stingrām prasībām, Eiropā, tā skaitā arī Latvijā, pastāvīgi ir pieejama veselīga un droša pārtika. Lai aizsargātu lauksaimniekus, patērētājus un vidi, augu aizsardzības līdzekļu izvērtēšanai un atļaušanai tiek piemērotas ļoti stingras prasības. Eiropas pārtikas drošības iestādes norāda. Eiropas Savienībā augu aizsardzības līdzekļus ir atļauts lietot tikai tad, ja ir zinātniski konstatēts, ka tiem nav kaitīgas ietekmes uz patērētājiem, lietotājiem vai apkārtējiem. Tie nenodara kaitējumu videi un ir pietiekami efektīvi. Kur ir problēma? Problēmas nav, ja tiek lietoti Eiropas Savienībā apstiprināti augu aizsardzības līdzekļi. Kā ir ar viltotajiem augu aizsardzības līdzekļiem? Viltoto augu aizsardzības līdzekļu ražošana un pārdošana pieaug visā pasaulē. Augu aizsardzības līdzekļi ir augstas vērtības prece. Tie ir nepieciešami lauksaimniekiem, un tāpēc tas nav pārsteigums, ka nelegāli un viltoti augu aizsardzības līdzekļi ir ienesīgs tirgus. Viltoti izstrādājumi pasaules tirgū nav tikai rokassomiņas un saules brilles. Tāpat kā visi viltojumi, arī augu aizsardzības līdzekļu viltojumi tiek ražoti, lai iegūtu ātru peļņu, nedomājot par cilvēku veselību un vidi. Tie satur nezināmas izcelsmes vielu kombinācijas, kuras nav apstiprinātas. Kā viltotie augu aizsardzības līdzekļi nonāk Eiropā? Tehnoloģiju atpazīstamība un caurumi likumdošanā atvieglo ceļu nelegālajiem tirgotājiem un viltotājiem. Tā ir nopietna organizētā noziedzība. Lielākā daļa viltoto augu aizsardzības līdzekļu tiek izgatavoti Ķīnā un transportēti uz Eiropu, izmantojot viltotus dokumentus. Tie nonāk Eiropā pa savu zemi, gaisu un jūru. Bieži vien tie tiek pārpakoti un pārvesti uz galamērķi ar jauniem toties viltotiem dokumentiem un produktu marķējumiem. Nepatiesi marķētu ķīmisko vielu transportēšana rada nopietnu apdraudējumu veselībai un drošībai. Aptuveni 10% no Eiropas tirgū pieejamiem augu aizsardzības līdzekļiem ir nelegāli. Bieži vien atšķirības starp viltoto un oriģinālo produktu marķējumu ir grūti pamanāmas. Lai izvairītos no viltotu produktu iegādes, tie jāiegādājas no tirgotājiem, kuriem ir licence augu aizsardzības līdzekļu izplatīšanai. Lielākos zaudējumus parasti cieš lauksaimnieks un viņa zeme, pazaudējot naudu par lētu produktu, kas vai nu nespēja pasargāt ražu, vai vēl ļaunāk, iznīcina to. Pastāv nopietni riski lauksaimnieku veselībai un videi, un būtiski apdraudējumi augstnē var atstāt ietekmi uz turpmākajām ražām. Ja mēs novērstu viltotu augu aizsardzības līdzekļu nonākšanu Eiropā, tie nenonāktu tirgū. Mums ir nepieciešams. Pilnvarot muitas pārstāvjus, lai apturētu viltotu un nelegālu augu aizsardzības līdzekļu nonākšanu Eiropas Savienībā, kā arī ir nepieciešama droša to likvidēšana, lai novērstu atkārtotu nonākšanu Eiropas Savienībā. Mums ir nepieciešams izveidot sadarbību starp augu aizsardzības līdzekļu izplatīšanu regulējošām iestādēm un muitas pārstāvjiem, jo tas prasa ekspertīzi un kopīgu darbu, lai identificētu un apturētu viltotu augu aizsardzības līdzekļu importu.